to jāpārstās, jūs tur sēdus tā čaļa, nu tāpat... Mēs pīcu atvedām. Jūs tur sēdus atvedām, jūs jau. Nu? Slusums. Nav ko teikt? Mūti cietu, ne? Mūti cietu, jā. Uzmanību, uzmanību, šis raidījums par neko. Par neko? Par neko. Pīci pēc tam, pēc padarītā darba. Jā? Bet mēs ne, mēs neko, mēs, mēs mums neko nedarīsim. Mums kaut kas jādara ir? Un tā ir pagājis, ir pagājis vasara, ir pagājis gads. Tas ir kaut kā jāreklamē? Nē, nav, nav jāreklamē, bet tas tev... Tas nav, tas ir Kristai, Ievai un Sofijai. Tas te nav, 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 nav. Nē, Kristai, Ievai un Sofijai. Tas ir Kā jūs esat pat gadu izauguši meitas skolā? Jo pirms gadu jau mēs nekaut, mēs tur prikāmies pirms gadu. Tu vēl izvēlies Kristu, Ievai, Sofiju. Izvēlies Kristu, viņi tu prasti. Ievai, Sofiju, mums nemēr. Kas man jādara? Ejam, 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 ejam. A kas mums tur jādara? Ok. Un kas tu esi? Tu esi Kristi, Ievai, Sofija? Nē, Intars. Intars tu esi? Šeit ņem, tur, Intars, tur. Tev, tu būs galvenais par picu atbildīgais, ja? Tuvāk mazliet iepazīt savas kaut kādas nākotnes profesijas iespējamās, ja? Ar kurām viņi varbūt nemaz nenodarbosies. Ja? Kā jūs teicu, iespējamās profesijas. Jo internetā un nezinu, lasīt, jau par visu to var un ir materiāli ļoti daudz atrodami. Bet tā dzīvajā ieraudzīt, kā tās lietas darās, nu, tas tomēr ir mazliet savādāk. Paldies. Lūdzu. Jā, maldies. Kopā vēl. Jā? Jā, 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 jā. Načur, lidu. Načur, vēl visu to kameru, visu to kameru. Tā. Intervē man būs. Visu to kameru. Man bija mutoļā. Man labi, tas sūc, jā. Es kaut kur. Paldies tev. Nu? Rālēs, kam tas ir? Tas ir mums. Tu visu gāzē? Nē, nē, par neko. Par neko? Latvijas gāzē tur cits, pavisam cits kameras. Tur ir cits, jā. Tur ir pat tās pazemes kameras, ko tev gāzi uzglabā. Viss profesionālāk daudz. Te jau mēs tā amatieri. Jā. Kaut kas degunā uzpilns līdz šitai vietai, apmēram tāda sajūta. Viņš iegā iekšā acī tas puņķis. Tas ir velk, velk un... Tad pamēģi pūst uz ārā. Nu tagad jau tur būs pilnas rokas. Tā, es nezinu veselīgi. Kurš nu, bet uz iekšā arpa daudz nav jau puņķis. Kāpēc? Sižets par to, vai pūst puņķis uz ārā, vai ir puņķis Nē, bet tas ir, bet viss atveiks ir no ausīm. Ar šitām ausīm var pūst uz ārā, jā? Un ne, ar tām mazajām. Nu, tu jau tagad jokojies, bet ja tā nopietni, ja mēs nopietni, tā, ja tā nopietni, tas sūta aizdegunē, ja tu to neproti. Zini, ko es šodien dzirdēju? Nopietni tā. Galvenais, vai līdz jaunajiem kartupaļiem izvilks vai ne? Pagad, tas ir nopietni. Tas ir nopietni. Bet es tomēr, man tomēr satrauc, jo īpa laikam, man teica, ka tā, ja es velk iekšā tās puņķis, to uzreiz ir kaut kādas strutas veidojās kaut kur te. Jā, tu aizdegumi, jā, raimot kopumos, tu vari savilgt iekšā. Ir īpaši, ja tev jau ir nu, kaut kāds... Ja tur jau ir jau tev iekšā kaut kāds iekājas. Jā, tā kā tas nav. Tā jūties, tad jau tā kamera... Es daudzmēju, es tā kā uz mani skatās. Hičkoks. Kuru gadu jūs jau ēnojat? Otro. Intram, jā? Nē, Intram, nē, nē, Intram pirmo. Pirmo? Pagājušajā gadu tas nebijāt? Pagājušajā gadu Intram neēnoja, nepiedāvēja. Jūs zināju, kā tas beidzās pagājušajā gadu? Ar Intram? Viņam bija jāierodas, man liekas, kaut kur ēn, vai ne? Nu, tu esi viņam paprasiet, kā tur beidzās. Viņš neieradās. Cikos? Un cikos tas beidzās? Jūs tur viņam paprasiet, bet... Un no kurienes jūs esat? Saldas. Saldas. Goldīgi. Saldas cēs. Skaistas vietas, skaistas vietas, skaistas vietas. Interiņ, mēs iepazināmies ar meitenēm. Meitenēm ir šausmīgi viena liela vēlma. Ieva nevar... Sofija Krista. Jā. Tu atceries? Ieva Sofija Krista. Tieši tā. Saldas cēs. A, kas aprīt tu pīc? Saldas cēs, skuldīgi. Saldas cēs, skuldīgi. Ko nāc? Tas esmu mēģināt. Bet viņš apēdīs picu. Tas ir kas tā. Jā, viņas grib ar mēs to nav naftu. Tā ir lūdzu, ja metiniem kopīgi ļoti rekordu mēs to. Šodien ir mūža sapnes. Pēc tevi mēs netotografējot. Mēs tam mēs man redzies, man te gadi tik milzīga starpība, kad es... Tā mēs vienīgais ar ko fotografējos ar Lopčenu. Nu jā. Jā.
Mēs jau viņš gribam. Man piestāv. Meitenes draugs, jums piestāv meitenes, jebkura vecuma. Jā, jā. Mēs tā jums piestāv jebkura vecuma meitenes. Bet meitenes, kā maz meitas, jā. Krista, tā, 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 jāsaka, tu gribi, bet esam maz meitā. Jā, jā, jā. No tā, ir. Meitenes smaidam. Ko tad tu rakalies uz rokam sarakstīs? Tas tur ir tāds seksts. Bet es gribu visām kājām, lai seksītāk ir. Nabaga vičkam, wow. Tam ir koncertam. Dailes ir nabagam izcista. Es zinu, man teica, jā. Sagāja zēnam devīgā līgas. Man zinu, es zinu, jā, jā. Es atvainojos. Un tā šis brēdījums par neko. Baba, papudīte par neko. Kaut es esmu muļķis laikam, bišķi paktīju, ne? Ar ēnām. Kā katru gadu?